Liepājas koncertzālē lielais dzintars, Ukrainas mākslinieks Volodimirs Slapšovs atklāja 4D mākslas foto, kas veidots no vairāk nekā 1500 koku kubu jeb pikseļu. To krāsu ņemta no Ukrainas militāra persona formas tērpu detaļām. Es ceru, ka varu visai pasaulē parādīt, cik traģiska un cik smaga ir cīņa un cik ļoti mēs vēlamies uzvarēt šajā karā. Izstādē redzami 20 dažādu valstu karogi, simbolizējot valstis, kuras atbalstījuši Ukrainu. Aiz katru no tiem redzami Ukrainas varoņa attēli ar stāstu chronoloģiskā secībā, kas ataino katru kara mēnesi. Mākslinieks cer savākt ziedojumus, lai palīdzētu pāriņiem un bērniem no okupētajām teritorijām. Mums ir jāatbalsta bērni, jo tikai bērni ir Ukrainas nākotne. Mēs esam zaudējuši daudz bērnu. Mēs izrēķinājam šeit, tas ir tikai oficiālais skaits 503. Mēs zinām, ka ir vairāk par 503, bet man ir bail redzēt tūkstošus. Tas man ir smagi, un tā ir jebkuram Ukrainim. Tālāk Ukrainas mākslinieki izstāde ceļos uz Lietuvu un vēl vairākām Eiropas valstīm. Latvijā ziedojuma summa mazinās, atklāja labdarības biedrībā Tabitas sirds, sakot, ka arvien biežāk nāks domāt par palīdzību pašmai cilvēkiem. Tomēr organizācija cer, ka Latvijas iedzīvotāji nepaliks vienaldzīgi pret karu plosīto Ukrainu. Jebkurš mēs noteikti saskaramies ar kaut kādām ikdienas grūtībām, cenu paaugstinājumiem, un, protams, arī mūsu līdzcilvēki ar to sastopās, un arī mums paliek, protams, aizvien grūtāk uzrunāt par kādu bērnu Ukrainā, jo arī šeit bērniem daudz lietas pietrūkst no valsts. Cik ir samazinājies ziedotāju skaits aktivitāte? No 80 kaut kur procenti, jā, daudz. Tabitas sirds Ukrainai pērn no 203 ziedotājiem saņēmus kopā vairāk nekā 71 tūkstot eiro, bet šogad sarucis gan ziedotāju skaits tikai 14, gan summa nepilna 7 tūkstoši eiro. Arī labdarības organizācija ziedot.lv pārstāvi novērojuši, ka ziedotās summas ir mazākas. Šogad uzņēmumi ziedo mazāk, toties vairāk savu atbalstu sniedz privāta personas. Ir pagurums un karš jau ir kļūst par nevis kaut ko ārkārtēju, bet par ikdienu. Arī mūsu pašu problēmas tīri ar inflāciju, maksājumiem un dzīves dārdzību. Šogad ziedot.lv Ukrainas atbalstam saziedot gandrīz 23 miljonu eiro, kas esot mazāk nekā pērn. Labdarības biedrības mēģina motivēt cilvēku ziedot, publicējot atskaites un fotogrāfijas par to, kas padarīts, kā arī informējot par vajadzībām. Anna Audara, Dāvids Biruls, TV Kurzeme.